Bet šobrīd, kā jau solījām, mums studijā pievienojusies premjerministra Lendotes Straujuma. Labrīt! Labrīt! Jā, tad pati galvenā aktualitāte, vai šķiet jaunākā vismaz noteikti, ir tā, ka privatizācijas aģentūra tātad ir pabeigusi bankas Citadele akciju pārdošanu. Jaunie īpašnieki banku nopirka par 74,7 miljoniem, tostarp viņi paturēs arī pērnā gada peļņu, vairāk nekā 30 miljonus eiro. Vai šis darījums jums pašai neraisa tādas dalītas emocijas par to, cik tas ir bijis izdevīgs mūsu valstī? Es uzskatu, ka tas ir izdevīgs darījums, jo pirmkārt ir nodrošināta banku sektora dažādošana, ir mums jauni investori no Amerikas Savienotām valstīm, kas ir pasaules līmeņa banku eksperti, lai minām bijušo pasaules bankas prezidentu Wolfersonu vai Polu Volkeru, kurš tuvākajā laikā arī ieradīsies Latvijā. Tā kā apstākļos, kas bija Latvijā pagājušā gadā, kad ir Ukrainas krīze, kur investoriem Latvija kļuva nedaudz nepievilcīgāka. Un kopumā es uzskatu, ka tas ir labas investīcijas, ar ko man arī apsveica ERAB vadība. Tā kā strādāsim, un ja jūs runājat par peļņu, tad peļņu pēc noteikumiem banka būtu ieguldījusi pamatkapitālā, arī tagad ieguldījusi pamatkapitālā, jo Latvijas valsts nevarēja izmantot bankas peļņu, tā kā citu uzņēmu peļņu, jo tie bija nosacījumi no jauno Pareks bankas pārdošanas. Runājot par naudas lietām, varam arī turpināt par vakar pie Gaismas pils notikušo mediķu streiku par nepietiekumo nozares finansējumu. Kādas ir cerības, ka tuvākajā laikā nozara varētu saņemt ievērojams papildu līdzekļus? Pirmkārt, es atbalstu visu nozaru pašu izpausmes, bet skaidrs, ka Latvijas naudasmaks nav kāda gaisa balons, kas var pūsties, nedod Dievs pārsprāk kādreiz. Tā kā mēs varam dalīt to naudu, kas ir nopelnīta. Šī gada budžets ir sastādīts, un es neredzu, ka mēs šī gada varētu kaut ko papildus vienai vai otrai nozarei iedot. Tas nozīmē uz citu nozaru rēķina. Bet nākošā gada budžetu mēs esam sākuši jau gatavot, un būs maija beigās būs pirmās diskusijas par budžetu, tā kā tad jau arī skatīsimies. Bet ir jāskatās arī, protams, kā nopelnīt, jo, kā mēs zinām, ja mēs nemainam nekādu nodokļu politiku, ēnu ekonomikas lielāku apkarošanu, tad nākošā gadā mums naudas nav. Mums vajadzīgi struktūrāli pasākumi, lai mēs varētu papildus līdzekļus dabūt nākošā gadā. Jā, zināms, ka arī iekšlietu struktūras jau ilgstoši gaida algas pielikumu. Mēs nesen runājām ar valsts sekretāri Ilzi Petersonu Godmenu. Viņa teica, ka 2016. gada 1. janvāris varētu būt lūzuma punkts policistiem, ugunsdzēsējiem, šo profesiju pārstāvjiem, jo viņi tā tad arī šo algas pielikumu gaida ilgi. Šobrīd, kā zināms, pateikts papildu naudas nav. Kā jūs redzat, kad viņi varētu saņemt kaut kādu To, ko valdība lēma, pieņemot šo stabilitātes programmu, kas jāiesniec, mums ir četras nozares, kuras varētu būt prioritāras nākošā gadā. Tā ir aizsardzība, drošība, iekšēja drošība, veselība un izglītība. Un, protams, mēs varam papildus naudu dabūt, ja mēs vairāk nopelnam. Vai arī mēs veicam struktūrālas reformas, nevis vienkārši fasādu nokrāsot, bet reformas, kas nes papildus ienākumus. Tā kā tas ir mūsu darbs līdz budžeta pieņemšanai 1. oktobrī sakārtot, sagatavot. Šobrīd bijušais finanšu ministrs Andris Vilks uzskata, ka Latvijai būs atkal jāsavalk josta. Viņš ir pārsteigts par to, cik ātri tiek tērēt līdzekļi neparedzētiem gadījumiem. Viņš pat pieļauj iespējamu valdības maiņu. Cik stabili šobrīd ir valdība? Es jau esmu dzirdējis valdības krišanu jau katru mēnesi. Es neredzu nekādus pamatus uztraukumiem, ka rīt vai 1. jūlijā valdība krīt. Bet budžets ir stabils, ekonomika ir stabilā un neparedzētai gadījumi tur šobrīd ir tiesa saplānota, bet tā nauda nav izmantota, bet ir jau jāplānots, kur tur vajadzētu iespējams vajadzēt šogad. Bet mums ar ministriem ir vienošanās, ja būs īpaši liela neparedzēti gadījumi, tad procentā no katru ministru budžeta tiks atskaitīta. Bet šobrīd tam nav nekāda vajadzība. Tas ir tikai tāda vienošanās. Tātad šobrīd, ja ir īpaši neparedzēta gadījuma un
fondā neparedzētiem līdzekļiem naudas nepietiek. Katra ministrija tam dod naudas. Jā, ja vajadzēs, bet es šodien neredzu, tiešām neredzu, kur būtu vajadzīga kaut kāda nu, speciāla nauda. Cik lūdi mums nebūs un nedodies vētri kādu. Cik procentāli liela katra ministrija varētu dot? Nu, tas atkarīgs, kāda būs vajadzība un vai vispār būs vajadzība. Mm-hmm. Vēl runājot par jostu savilkšanu, vai tomēr rudenī iespējama kārtējā konsolidācija? Uz 16. Gadu, jūs domājat? Jā. 15. Gada budžets ir pieņems, tur nekādu problēmu nav. 16. Gada, nu, viss atkarīgs, kādu mēs gribēsim būt tēriņus nākošam gadam. Tas ir policists, ugunsdzēs algas, aizsardzība. Tad atkarībā no tā, tad arī būs jānoņem citiem teiksim, pasākumiem. Es to neteiktu par konsolidāciju tādā mērogā, kā bija iepriekš, ka visiem nogrieza noteikti summu un tādā veidā. Nē, tādā veidā nebūs. Mēs meklēsim iespējas. Kā to izdarīt bez tādām vispārējām konsolidācijām. Par to jostu savilkšanu tomēr runā cilvēks Andris Vilks, kurš, ar kuru jūs esat strādājis plecu pie pleca, bijušais finanšu ministrs, partijas biedrs, arī šobrīd Jānis Reiers, šobrīd finanšu ministrs ir teicis, ka fiskālā telpa būs ar mīnusa zīmi. Ja mēs neko nedarīsim, es jau teicu, mums nav, ja mēs saskaitām visus tos ministriju pieprasītos vajadzības nākošam gadam, tad mums tie ir mīnusa zīme, ja mēs viss apmierinām un ja neko nedaram. Bet, nu, finanšu ministriem tā ir sūtība vienmēr runāt, ka naudas nav, un jo sasavēlku, manuprāt, tas ir ļoti labi, ka viņi mūs visus brīdina vienmēr runāt par to, bet... Budžets praktiski pildās, tur ir 0,5%, kas ir pirmā ceturksni neizpilda, manuprāt, tas, nu, tas principā arī ņemot vērā, ka bija plānos 2,8% IKP pieaugums uz tā bāzes uzskatu, ka tas nozīmē, ka budžets ir pilnīgi stabils. Bet šobrīd tad, tas galvenais jautājums noteikti ir tas, vai tās visas daudzās nozares var cerēt nākamgad uz to pieaugumu arī tās prioritārās – veselība un, protams, aizsardzība, iekšējā drošība. Es saku, mēs esam sākuši jau runāt. Un mēs Bet kā jums izskatās šobrīd? Nu, man ir... Es tagad grūti man pateikt, viss atkarīgs, ka ekonomika attīstās. Iespējams, ka visu, ko gribēs, nedabūs. Tas ir skaidrs. Un šīs četras nozēs arī visu, ko gribēs, nedabūs. Bet kopumā mēs strādāsim, lai būtu šīs četras prioritātes. Cik liels ir koalīcijas partneru atbalsts Latvijā turpināt tādu pragmatisko tēriņu politiku? Vai nav spiediens tomēr tērēt vairāk, varbūt uz budžeta deficīta rēķina? Mēs esam vienojušies, un mēs ejam to ceļu, kā mēs esam budžetā vienojušies. Spiediena nav? Nē, no diskusijas mums nepārtraukti notiek, bet, ja jūs teiktu, tā spiediena ar kādām, teiksim, nē, tā nav. Diskusijas notiek, protams, bet tas jau ir dabīgi. Ministriem vienmēr parādās intereses, vajadzības, un es neredzu, ka tas būtu kaut kas citādāks, kā pagājušajā gadā vai aizpagājušajā gadā. Runājot par tēriņiem, Latvijas prezidentūrai arī nepieciešami papildu līdzekļi transportam, tāpat arī ir bažas par to, ka varētu IT pakalpojumi varētu būt pārāk dārgi. Kā jūs vērtējat šos tēriņus, kas saistīti ar prezidentūru? Prezidentūrai kopumā tērēs mazāk nekā ir ieplānots. To man jau informēja ārlietu ministris, bet nu, iekšēnē būs pārdalīts. Tad izrādās, ka vajadzēs vairāk autotransportam, jo... Nu, notikumi, kas šeit notiek Eiropā, es braucu arī ceturtdien uz Eiropadomi, sakarā drošību, tā kā tie prasa vairāk līdzekļus par mājaslapām. Mani informēja par mājaslapām summām, kādas izmantotas citās valstīs, un tās salīdzināmas, jo šeit ir ne tikai vizuālais tēls, bet arī drošības aspekti informācijas nenoplūšanai. Tā kā, bet skaidrs, ka jā, tur bija laikam Dānijas piemērs, kas tērējusi pat krietni vairāk vai pat krietni, bet ir citas valstis, iepriekšējā valstu prezidentūras bet, neviena nav apmēram tādā līmenī. Bet tomēr mediji bija veikuši šo te IT nozars ekspertu aptauju un teica, ja ka tur, tās Ja tur atrod kādas problēmas konkrētā, nu tad jau jāsaka un jāizmeklē, bet šobrīd es neredzu tur. Tiešām es paprasīju pārbaudi. Kādas summas citās valstīs, kas nu pat ir bijušas prezidentūra, tās ir salīdzināmas, tā kā es tur neredzu. Bet kopumā prezidentūra izmaksās mazāk nekā ir ieplānots budžetā.
Šobrīd vēl noteikti ir jārunā par korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju tur notiekošo saistībā ar plāniem, kā atrisināt situāciju, kas tur ir ilgstoši jau noris. Vai knaba reorganizācija varētu notikt, piemēram, lielai daļai darbinieku aizējot uz iekšlietu ministrijas jaunizveidojumo iekšējās drošības biroju? Tā jau nav tad reorganizācija, tā ir darbinieku pārplūšana, ja viņi aizies. Bet knabā, nu, likums rītdien, šodien nebūs valdības sēdī, mums nav kvorums rītdien. Rītdien mēs sākam diskusiju par likumu, šobrīd vienošanās nav. Nu, tad redzēs, kā mums veiksies, kā Delna nav apmierināta, es zinu, ar šo piedāvoto variantu iekšlietu ministrija būs savs viedoklis. Nu, mēs lēnām virzīsimies uz priekšu. Bet vai varētu, ir dzirdēts par šādu iespējamību, ka daudz darbinieku no knaba varētu nonākt šajā iekšējās drošības birojā iekšlietu ministrijā? Nu, es zinu, ka knabā ir grupa darbinieku, kas nav apmierināta ar to, kas notiek knabā. Es nezinu, vai viņi pāries tieši uz šo vienību. Vai pozitīvi vērtē to, ka birojs atsācis spētīt lietas, kas pirms kāda laika tika noliktas atvilknē? Nu, tas ir knāpa pārziņā. Man nav nekādu pozitīvu, negatīvu emociju. Ja viņi uzskata, ka tās lietas jāsāk pētīt atkal, nu, tad lai viņi pēta. Tas ir viņu profesionālās jautājums. Jautājums, kāpēc tās tika noliktas. Es nedomāju, ka kāds spiedienus izdar uz knābu. Valsts kancelējas darbinieki pie jums vērsušies ar vēstuli, arī noraidot šos te izteikumus par informācijas noplūdu no valsts kancelējas. Vai jūs varat pateikt, tad ir šī te noplūda bijusi vai nav bijusi? Bet to izmeklē drošības policija skaidrs, ka klasificētā informācija ir noplūdusi no valdības sēdēm. Bet pateikt viens vai otrs to noplūdunē, nu man nav tādu pierādījumu. Bet skaidrs, ka informācija noplūdusi, tas ir skaidrs, to mēs... To arī jūs zināt, to viss sabiedrība jautājums, zina. Kurš to izdarīja vēl? Kurš to izdarīja, nu es neesmu izmeklētājs. Bet iepriekš jūs it kā minējāt, ka tie varētu būt valsts kancelējas darbinieki? Nu, es jāsaka, man negribētos tagad apvainot vienu vai otru, bet kā es teicu, es jau neizmeklēju. To izmeklē drošības policija un gan jau beigās būs pateikts, kas to izdarīja. Pavisam īsi noslēgumā. Par 9. maiju, kāda tad ir jūsu rīcībā esošā informācija? Vai tiešām ir indikācijas par iespējamām provokācijām? Iepriekš teicāt, ka tādas ir. Nu, ir ekstrēmas grupas, kas vienmēr grib provokācijas izraisīt. Un šie datumi, 16. un 9. tie ir dažādas iedzīvotāju grupas, dažādi uztver un krievu valodīgiem iedzīvotājiem skaidrs, ka vēsturiski, Viņi atzīmē Krievijas tautas uzvaru par fašismu, bet Latvijā tā ir okupācijas sākšana. Līdz ar to grupām ir dažādi izpratni par šo datumu. Bet es gribētu aicināt visus vienkārši būt tolerantiem un ijūtīgiem saprast. Bet nedrīkst lietot kādu nu, teiksim, karogus iepriekšējo valstu. Padomjas Savienības vai kādus, nu, un citādas tādas simboliku, kas var izraisīt provokācijas. Tā kā es ceru un ticu, ka mūsu cilvēki būs mierīgi un ļaus citiem izpausties tā, kā viņi vēlas. Katrā ziņā uz to arī cerēsim. Liels paldies, ka atnācāt un veiksim jums šodien. Jā, paldies jums.